skatuve diktē savus noteikumus. Un reizēm, tad, kad notiek pirmizrāde un ir skaļa aplausa un cilvēki gavilē un ir stāvovācijas, aiz tā visa patiesībā slēpjās ļoti sūrs, grūts darbs. Es esmu Inese Kučinska, strādāju Liepājas teātrī. Es šogad aizvadīju savu 26. Sezonu Liepājas teātrī. Nu, es piederu pie tām aktrisēm, kurām tas ir bijis tāds bērnības sapnis, jo es kaut kā pieturos pie tā, ka man liekas, ka ja tu ļoti, ļoti kaut ko vēlies un ģenerē to domu un to savu sapni, ka vienā jaukā dienā vienkārši tas notiek. Man ļoti bieži ir uzdots jautājums, no kura ir mana mīļākā loma. Nu, protams, es domāju, ka es daudziem skatītājiem visvairāk asociējos ar Ausmas lomu, izrādē Hanana, un ar Sievas lomu, izrādē Ragana. Nu, tās ir tādas jaudīgākās manas lomas, es uzdrošināšos tā teikt. Es esmu piedzīvojusi gan Liepājas teātra kāpumus, gan kritumus. Ir bijis tā, ka mums zālē sēž 10 skatītāji. Šobrīd, manuprāt, Liepājas teātrim ir tādi ziedu laiki. Mums ir pārpildītas zāles, un pie mums brauc skatītāji no visas Latvijas un grib redzēt mūsu izrādes, jo mums ir ko parādīt. Es esmu dzimusi Liepājā, es esmu augusi Liepājā, es esmu Velnciem meitene. Es ļoti mīlu savu pilsētu un man tā ir īpaša pilsēta. Un, manuprāt, Liepāja ļoti piemērot ģimenēm. Ģimenēm ar bērniem. Man ir 4 bērni un visi ir uzauguši. Es pat nebaidos teikt tepat pludmalē. Pagājušajā gadā es noķēru sev tajā, ka es sāku dejot. Es vienkārši sāku dejot pie jūras. Es uzlieku austiņas un es dejoju. Un es pat nevarēju iedomāties, kādu kaifu un adrenalīnu tas dod. Un prieku visai dienai.